Videospēļu ziņas? Jā, ir šis tas pieejams. Pie tam, pilnīgi bez maksas. Atšķirībā no Louis Vuitton League of Legends apģērba līnijas. Sony mūs iepriecināja ar kārtējo State of Play tiešraidi, un iespējams ir ziņas par nākamās paudas Microsoft Xbox konsolēm. Tieši tā, daudzskaitlī. Arī jums ir Artūrs Bruško, un šis ir Ziņu dēlis. Cubic Games svētku noskaņās ir izveidojuši tādu kā mini-spēle Switch lietotājiem, kas izpildot visus soļus ļaus tikt pie bezmaksas Switch spēlēm. Akcija ir spēkā no 10. Līdz 24. Decembrim. Cubic Games šo akciju ir nosaukuši par Chain Reaction, jo, lai tiktu pie visām 10, nāksies izpildīt vairākus soļus. Pirmkārt jau, lai ķēdi sāktu uz Switch, jau jābūt uzinstalētai kādai Cubic Games spēlei. Neceļam paniku, jo Coloring Book iekš eShop jau ir bez maksas. Instalējam to un uzreiz līdz pat 15. Decembrim varam tikt pie Robonauts. Tālāk ķēde iet sekojoši. Geki Jabba Runner 16. Decembris, Puzzle Book 17. Decembris, One Strike 18. Decembris, Wrecking Ball Adventure 19. Decembris, Coloro 20. Decembris, Hashtag Raise Die Run 21. Decembris, Wrecked 22. Decembris, Manospark 23. Decembris un vēl pagaidām viena nezināma spēle 24. Decembrī. Svarīgi ir turēties ķēdē līdzi, tomēr, ja nejauši sanāk izlaist kādu no posmiem, ir iespēja izlaist to spēli iegādāties un akciju turpināt. Labās ziņas ir tādas, ka visām spēlēm tiks piešķirta pamatīga atlaide, lai šādos gadījumos arī maciņš neciest. Ryan Reynolds šķiet ir pārāk daudz pēdējā laikā aizrāvies ar videospēlēm. Vispirms Pokemon un tagad arī GTA? Nu, protams, tā īsti nav filma par GTA, tomēr tikpat labi varētu arī būt. Jo filmas sižets seko līdz NPC, kas spēlē aptver, ka ir spējīgs rīkoties no brīvas gribas, un jau tā haotisko spēles pasauli padarīs vēl trākāk. Link uz pilnu filmas treileri atradīsiet video aprakstā. Otradien Sony State of Play tiešraidē tika atrādīta jaunā Resident Evil 3 versija. Tagad tas ir oficiāli. Kas gan nav nekāds pārsteigums, jo ziņojām par iespējamo remasteru visai bieži pēdējo nedēļu laikā. Pārsteigumu sagādāja fakts, ka nesen izziņotā Resident Evil Resistance būs daļa no trešās spēles remasteru. Attiecīgi tā nebūs atsevišķa spēle, bet gan online režīms, kas papildinās spēli. Spēle jau ir pieejama iepriekš pārdošanā un iznāks uz PC, PS4, Xbox One platformām 2020. Gada 3. Aprīlī. Resident Evil 3 nebija vienīgā spēle, kas tika izziņota State of Play ietvaros. Kingdom Hearts saņems jaunu papildinājumu – Remind, kas būs pieejams 2020. Gada 23. Janvārī. Papildinājums sola atbildēt uz vairākiem jautājumiem, kas esot palikuši atverti pamata spēlē. Untitled Goose Game nonāks uz PlayStation 4 konsolēm 17. Decembrī. Tā ir komiska spēle, kurā jūs spēlējat par, zosi. PS4 arī saņems kārtējo Battle Royale spēli, un šoreiz tā būs Spellbreak. Spēle sevi apvieno Battle Royale un maģijas elementus. Spēles betas tests sāksies 2020. Gada pavasarī, un pilnrelīzes sekos vēlāk tajā pašā gadā. Ilgi gaidītais Predator Hunting Grounds arī saņēma relīzes datumu. Tā iznāks 2020. Gada 24. Aprīlī. Spēle būs ekskluzīva priekš PlayStation 4 un to izstrādā tā pati komanda, kas stāvojas Friday the 13th The Game. Attiecīgi arī gameplays būs visai līdzīgs, spriežot pēc traileriem. Un visbeidzot, Ghost of Tsushima saņems traileri iekš The Game Awards šovakar. Pilno State of Play atradīsiet video aprakstā. Microsoft nav atklājis īpaši daudz detaļu par savu jauno konsoli, lai gan iespējams precīzāk būtu teikt konsolēm. Ja var ticēt baumām, un to darīt nevajadzētu, nākamās paudzes Xbox Scarlett ir divas konsoles. Viena ļoti jaudīga un tiek iekšēji dēvēta par Anaconda, un otra ir mazāk jaudīga un tiek dēvēta par Lockhart.
Procesors abās konsolēs būs 3. Paudzes Ryzen 8 kodola variācija ar 3,5 GHz frekvenci. Anaconda darbinās ar 16 GB operatīvās atmiņas, no kuriem 3 GB būšot paredzēti sistēmai, bet pārējie priekšspēlēm. Lockhart specifikācija gan nav zinām. Abas versijas ir jaudīgākas par tagadējo Xbox One X un būs atpakaļ sadarīgas ar Xbox One, Xbox 360 un oriģinālā Xbox spēlēm. Abās konsolēs atradīsim arī SSD diskus, gluži kā iekš Sony PlayStation 5. Microsoft gan neko no tā nav apstiprinājis, tādēļ jau tās arī ir baumas. Overwatch Winter Wonderland ir atpakaļ šajā svētku sezonā. Tas ir pilns ar jau pieredzētiem eventiem, kā arī daži jauni. Šogad atgriežas Snowball Deadmatch, kurā 8 mejas varēs nomētāt vienu otru ar pikām. Arī mejas sniega pistole ir atpakaļ, šoreiz gan ar modifikāciju, kas ļauj noķert sniega pikus lidojumā. Tas ļaus ne tikai izvairīties no sniega šļuras sejā, bet arī papildinās mejas munīciju ar papildus sniega piku. Jauns ikonas, spray un skini, protams, arī būs pieejami, un tie katru nedēļu būs savādāki. Overwatch Winter Wonderland ilgs līdz pat 2020. Gada 2. Janvārim. Riot turpina savu sadarbību ar Louis Vuitton, piedāvājot jaunu apģērbu līniju. Precīzāk League of Legends T-kreklus un dažādus aksesuārus. Vienīgi nesteidzieties atvert savus maciņus, jo tikai retais tos varēs atļauties. Parasts, melns krekls ar League of Legends personāžu virsū, piemēram, izmaksās 865 ASV dolārus, un tas pat nepalielina jūsu statusu spēlē. Kopumā jaunā līnija sastāvēs no 47 dažādiem apģērba gabaliem, tai skaitā baikeru ādas jaka, kas maksās 17250 ASV dolārus. Nē, paldies! Vieglāk, manuprāt, ir ieiet T-bodē un uzdrukāt sev jebkuru League of Legends personāžu uz krekla, kuru gribi. Un kurus tad īsti gribi? Atstāk komentāros savu mīļāko League of Legends personāžu. A mēs vēlētos pateikt paldies mūsu Patreoniem, jūs šobrīd viņus redzat uz ekrāna. Un, ja tev arī ir vēl mūs atbalstīt finansiāli, to var izdarīt Patreonā. Links būs video aprakstā. Ja jums patik šis video, liekat like, dalaties ar viņu sociālajos tīklos, spiežat abonēt, ja to vēl neesat izdarījuši, noteikti nospiežat zvaniņu, lai saņemtu paziņojumus par jaunākajiem video. Arī jums bija Artūrs Bruško. Un uz tikšanos portālā sitequest.lv